Viņam tas vēl mammas, tas fotosesijas kāds viņam tikai nav. Noliec dūrīt apakšā, tādu, un tad tā uzsīkā. Kaut kas brauc. Mauš, ka Ēriks būs ticis līdz šajienē. Jā, o citā, jā. A ko jūs? A mums vēl, kamēr mums tas arī viss. Nu, tāpēc, ka es mēs nedēlu vairāk. Es šoknīgi lēnu graužas. Mām, kas tev noticis? Tu taču mums šitā te pa vienu lūku, lai tu iekšā pūtas pļauj ārā. Jā, jā, a, nē, nē, ka mūsu nacionāļi atbrauc. Tie paši, kas bija, jā? Tas bija man!